Tātad, tagad tiešām nākošais jautājums par Agnūnas novadu dūmes struktūru. Ziņo, ploga. Tā, visiem deputātiem ir. Tur, kur papildus bija otra kaudzīte, tur, jā, tur visi papildus. No augšā bija. Bija visiem kaut brīdī. Mēs izstrādājām Agnūnas novada dūmes struktūru. Varbūt deputātiem nekādi jautājumi. Tā, nu, iepriekšējā struktūrā bija droši vien redzama un mēs izskatījām šo jautājumu finansu komitejā visi, jā. Tātad mēs konstatējam, lai mēs varētu strādāt tālāk pie saistošajiem noteikumiem un nolikuma pašvaldības. Mums ir konkrēti jāatkārto Agnūnas novada domes struktūra. Ar to ir jāsāk, lai mēs varētu strādāt tālāk secīgi visu sakārtot. Lūdzu, kādi priekšlikumi finansu komitejā šis jautājums ir skatīts. Varbūt tomēr kas lozās. Lūdzu. Par ekspertu komisiju būtu skaidri un skaidri, kas tie būs, ko viņi darīs, kā viņi tiks apmaksāti un tā tā. Ekspertu komisija mums jau sen izveidot. Ekspertu komisija ir maksas... izvedāts nolikums, ja atbilstoši nolikumi tik arī apmaksāts darbs komisija. Kad viņi izveidot? Nu, es varbūt aizušu, ka paņemšu nolikumu. Šeit varbūt drusku nav saprotams, kas ir iestāde, kas ir struktūra vienība. Agnūnas vidusskola ir iestāde, struktūra vienība. Agnūnas strops, kas ir tāds sociālās dienas. Es domāju, šis jautājums jāatliek. Tas ir sasteigts un kad būs izveidoti štati kopā un ar statiem, tad jau jāskatās ar budžetu. Do to brīdi mēs nevaram apstiprināt. Bet finansu komitejā nebija iedomājumi? Finansu komitejā nebija visi deputāti. Es domāju, ko uz apvienā to komiteju jautājumu jāskatīt, izskatīt un jāsācīt. Tā, nu par ekspertu komisiju, jā. Tāpat ekspertu komisijas nolikums tika apstiprinās 2009. Gada 30. septembrī. Igors. Kas es tam deputāts varam būt? Ā, nu skaidrs. Ekspertu, tas ir saistīt ar lietu nomenklatūru arhīvu jautājumu. Tieši par arhīvu. Tad atbildiet, ja novada bijušam priekšsēdētājai. Tas ir tikai arhīvu jautājums, bet tā eksperti nevar nodot pēc tam, cik es atceros, bija dokumentācija un smieklīga situācija. Lūdzu. Viens priekšlikums, ja izpildu direktoram, ja mēs rakstām sociālu izglītības kultūras, komiteja 4 cilvēki, tad finanšu komiteja laikam laika cipari mums, jā. Tas ir viens, jā. Otrais, es šajā jautājumu atbalstu arī Osvalda, jā. Es domāju, ka tā schēma nenormāla, kāda bija tur, bet pie jaunas schēmas pilnīgi piekrītu, ka mums vajag no sākuma sabalansēt, ko mēs gribam galu galu, jā. Kad deputāti var izlasīt to attīstības visas to stratēģiju, kas mums piedāvāts par 3 vai 4 tūkstošiem vai vairāk neatceros, jā, tad mēs sapratīsim, ka viss iet pretrunā, jā. Un varbūt tad vajag mums jau domāt par komunālu pakalpojumu, kā mēs runājam, jā, attīstības koncepcija, attīstības plānošanas nodarēs vadītāja iestrādāja, ka mums jābūt sie, tad pie tā jautājuma vajag strādāt, jā. Varbūt viņi neveidot pašlaik pilnā apjoma, nu, nu, tas ir tāds pats variants, ja ir to, ko Osvalds teica, ja, nu, pašiem vajag saprast, ja sāc Agnūna ir iestādē vai struktūra vienība, jo bijušais priekšsēdētājs līdz šodien tā nesaprata, ja, un balsojot, mēs nobalsojam, un viena dokumenta ir iestādē, viena dokumenta struktūra vienībā. Viena dokumenta labklājības reģistra, viņi skaitas kā iestādē, bet tajā pašā laikā viss lēmums saistīts ar to perturbāciju, reorganizāciju un tur kaut kādu struktūrālam izmaiņam, centralizāciju. Viņš, nezinu kāds, izgudroja, ka tā ir struktūra vienība. Nu, mana izpratnē, Denisam vajag laikam izlasīt nolikumus, ja, un sarakstīt sarakstu, kas uz doto mirkli ir iestāde struktūra vienība,
Jo tādu hibrīdu, kas notika pašlaik, ja mēs to centru, bērnu centru saglabājam tā kā ir, tā ir struktūra vienība. Un tur vajag pašiem saprast, ka Arija Piršēviča, būdami sociāla dienesta vadītāja, pieņem darbā cilvēkus pie Ukinas centra. Nu, tad man ir jautājumi, ja? Nu, kāds tad iestažu vadītājs tur, ja viņš arī darbinīka nevar pieņemt. Ja? Tur daudz jautājumu, un varbūt tā, ka jūs visi lasiet to stratēģiju, ka mūsu bibliotēka ir centrāla, un mūsu nolikuma ir rakstīts, ka viņa centrāla, tad varbūt pienācis brīdis mums uzdrošināties visu to vienu jautājumu paņemt un pateikt, jā, mums ir viena centrāla, kura atbilst mūsu attīstības koncepcija, tur veidojam filiāles, un tur nebūs bibliotēkas vadītā arī Škeltava vai Priežmala, tur būs darbinieki, jā. Tas ir logiski, ka vadītājs uz vadītāju. Tāds pats variants mums finanšu komitejā bija asa diskusija par to, kas notiek ar kultūras pasākumiem. Laikam mēs arī piekritam, ka jācentralizē to, lai būtu caurspīdīgs finansējums, ja darbinieka atbildība, ja un tajā pašā laikā ir plāni, lai būtu. Un tas viss skārstos visu schēmu. Viņi, kā melnraksts, ļoti labs, jo tad katrs var izlasīt, kas mums ir uz dotu mirkli, ja. Palasīt, palābūt, jo man, principā, jautājums līdz šodien par Sija Preivu slimnīcu. Ja mēs pieņemam lēmumu atsevināt daļas, tad kad mēs saņemsim reālu atbildi? Atbildīt, atbildīt. Negatīvs taču informēju. Jā, bet mums vajag tad rīkoties tālāk, jā. Nu, ko mēs darām, jā. Kāds mērķis mums saglabāt daļas, tad vajag tenderu izsludināt. Jo dalībnieki nepiekrīt pirkt, jā, tad vajag brīvu tirgu jāmest. Un tas ir 30 cik tūkstoši, jā, un varbūt ir vairāk. Un tad domāt par to visu. Tā, lūdzu. Ja jau skāram jautājumu, iestādes struktūra vienības, atrodiet definiciju šiem iedzieniem. Nu, jūs sapratīsiet, ka struktūra vienībā ir iestāde. Jūs tā domājat. Tā ir struktūra, domes struktūra. Un vienība var būt iestāde. Tāpēc arī varbūt atbilstoši šīm definīcijām arī vajag sakārtot šo jautājumu. Tā, labi. Vēl kāds grib izteikties? Atcelsim, jā? Pastrādāsim vēl kopā finansu komitejā, jā? Tātad, lūdzu, kas par to, ka pagaidām šo jautājumu atceļam un strādājam apvienotā komiteju sēdē. Tātad mēs atcelam atliekam, jā. Atliekam. Atliekam, jā. Kas par to lūdzu balsojumu? Par, pret, atturas nav, lēmums pieņemts.